Sveiciens visiem 371 pirms sezonas lielajai audīgajai pasākumam. Šeit man blakus stāv OGs un Kilmans. Super! Džeki, īsais jautājums. Monte Carlo, tu trešajā sezonā zaudēji Zalcam, kur noķukoji savas raundas, diemžēl. Kā tas ietekmē tavu gatavošanos tieši šim batlam? Es tekstus iemācījos. Beidzot? Jē. Yeah. Ok. Seifiniekā. Super. Kjuman, kā atšķirās gatavošanās piedalīties 2-2 batlam? Vai komandā esat jau izstrādājuši kaut kādu īpašo stratēģiju? Stratēģija, man liekas, ir dabiska. Jā. Mēs kopā rakstam dziesmas, visu kopā darām, tas iznāk naturāli, bet ir vieglāk, tāpēc, ka tu paļaujies vēl uz kādu citu cilvēku. Ja tas cilvēks ir atbildīgs, tev vienkārši ir vieglāk to visu darīt. Komandas darbs ir svarīgākais, ne? Ok, un kā jums ir tā kā plānots izdot šo te prospekta plati, jeb jaudīgo albumu? Vai battle pieredze ietekmē jūsu radošo procesu tieši albuma tapšanā? Es domāju, viņš tagad šobrīd apstādināja to procesu, jo bija jāgatavojas battlēm, tā kā šīdais mēnesis bija bišķiņ bremzīta, man liekas, no mūsu puses. Bet viņš iedeva, man liekas, arī bišķiņ kaut kādu asumiņu tieši rakstīt pēc tam. Un man ļoti maz, kas palicis vispār. Ok, un kā tev? Mums jau visi principā gatavs. Vienīgais ir tas, ka mēs abi divi mums nācās nolikt nostur, lai kaut kādas kaisīgas pabeigt, jo tur pēdējie tā kā dziesmu gabali jāpiečina ir. Un tad mēs vienkārši mums tā kā bišķiņ vēlāk tas notiek. Bet plate būs drīz pavisam, mēs tā ceram, ka uz novembra tas būtu ideālā gadījumā, un mums tas materiāls ir tā kā es domāju, ka visiem patiks. Tad mēs ļoti, ļoti, ļoti gaidam uz novembri. Jā, skatītāji noteikti arī piekritīs, ka piefiksējam šo te albumu. Nu ko, Džeki, mēs novēlam jūs lielu, lielu veiksmi un turēsim īkšķi par jums. Paldies! Lielas paldies! Paldies! Man tikai nenogažas lūdzu lielais vārdi. Ok, tā, Zalcs un Rīts. Sveiciens! What's up? Sveiki! Kāpēc jūs nepretendējāt uz 2-2 sezonu, bet piekritāt piedalīties šomačā? Kas mudināja tieši uz šo lēmumu? Bruno. Wow, kāpēc tieši Bruno? Viņš piedāvāja, mēs piekritām. Un kāds ir tavs viedoklis? Es viņam piekrītu, bet mēs bijām gatavi piedalīties, mums viss bija sarakstīts, vienkārši nesagāja pāris lietas, bet tik un tā, zin kā, mūsējais pieteikums nebūtu izmainījis to, ka visdrīzāk 2-2 nenotikt. Bet mums viss bija gatavs, tā kā jā. Tas ir diezgan tāds jaudīgs atbildes. Ok, kāda bija jūsu pieeja tieši šim batlam un vai šobrīd jums ir kāda īpaša stratēģija, ar ko jūs varētu padalīties? Mums ir laba sinerģija. Wow. Un labas rīmes, tā kā, jā, vienkārši jāmauc taisni. Un kā tev šķiet? Atkal piekritīšu, mēs esam pazīstami īstenībā jau vairāk kā 20 gadus, rakstam jau no 2008-2009 gada. Tā kā, jā, protams, bija nedaudz jāpadomā vairāk, kā to izdarīt priekš battle, lai derētu, jā. Tas nav tas pats albums taps, bet nebija pārāk grūti. Nebija pārāk grūti, neizklausies pārāk pārliecinoši, bet labi. Zalcs, pagājušajā sezonā piedalījies solo batlā. Kā tas salīdzinās ar šī brīža šaumaču pieredzi? Šaumačs tāds interesantāks, gatavošanās interesantāka daļa tā, ka divatā tad jāspēlē kaut kā savādāk, nevar tikai uz sev paļauties. Jā, praktiski tev ir jāreķinās, ka tev ir vēl viens otrs cilvēks, vai ne? Jā, komandas sports. Nu, Džeki, vēlam jums vislielāko veiksmi šajā batlā, turēsim arī par jums īkšķi. Paldies! 3, 7, 1.